Alogi šitie vakar bija cieši, kur mēs vaga. Esam. Tur notiek kaut kas iekšā, bet tur četri. Eko tas lielais turnis. Tāds arī, ka viņš kritās visu turnis. Romānikas baznīca. Izskatās, ka viņš šilpojas. Arī, kur otrs turnis. Blākus. Kundert vasara turnis. Paiesimies no otras puses. Saulītas puses. Kas tik pa šitām durīm nav gājis tūkstošu gadus garumā. Stelmanis. Jā, bet pielīt ar to.